redzams SPB klipā Another Day. Es gan nefilmējos grupas SPB klipam, es filmējos DJ Glīša īsfilmē ar nosaukumu Somebody. Un tā kā grupa SPB un arī Game Fast šai īsfilmē, divas īsfilmas bija, un katra grupa katrai īsfilmē veidoja soundtracku, tad, protams, tas bija tās savu veidu barters un SPB. Palūdzu, lai Didis Eglītis no šīs filmas izveido viņiem klipu. Un likums saka arī, ka es kā galvenās lomas atveidotājs arī piedalos grupas SPB klipā dziesmē Another Day. Vai tu esi apsvērs domu kļūt par profesionālu aktieri? Tas, starp citu, es trāpīju tieši desiniekā, jo tad, kad es beidzu skolu, man bija jādomā, kur doties tālāk. Viena no iespējām bija žurnālistika, un otra no iespējām bija aktieru māksli. Arī skolas gados es biju piedalījies teātra pulciņos. Un šī te skatu man vienmēr ir saistījusi. Vienīgi mani biedēja tas, ka tur ir ļoti daudz jāmācās un blā, blā, blā. Tāpēc es izvēlējos žurnālistiku, kas varbūt ir nedaudz praktiskāka joma. Es tagad darbojos žurnālistikā un uz skatuves esmu kā mūziķis, bet tik pa laika man ir tas gods piedalīties kādos vai teatrālos uzvedumos un būt kopā, piemēram, ar Dailes teātra aktieriem uz vienas skatuves vai arī piedalīties šāda veida izfilmās pagaidām vēl, un es ceru, ka kādreiz man būs tā iespēja un tas gods piedalīties arī kādā pilnmetrāžas filmā, jo tas ir mans sapnis. Kaspar bija klipā, bet Andžejs ir kļuvis jau gandrīz vai par grupas pamatsastāvu. Par pamatsastāvu dalībnieku, jā, īstenībā šī te lieta tiek apspriesta ļoti daudz. Grupā SPB nedarbojos tikai es, bet darbojās arī prāta vērts bezstāris Ingars Viļums. Un pat cik mēs ar Ingaru Viļumu esam ļoti slaskanīgi, pāris tieši mūzikā, kā bundznieks ar basistu, kā zināms, tas ir ļoti svarīgi. Tad Ingars man arī uzaicināja šajā grupā piedalīties. Tā ir vairāk tā kā strādāšana kopā ar cilvēkiem, kuri ir draugi arī, dzen. Un tā ir laba laika pavadīšana, un mēs spēlējam arī koncerts. Bet šobrīd mēs to vispār kopsumā uztveram kā projektu, kuru mēs tā kā, mēs vēl nezinām, uz kuriem tas aizvedīs. Tas ir projekts, kas darbojās, un Vai nu būs vai nebūs, to rādīs laiks. Tev konkrēti ir bungu skola, un vēl tev ir neliela saistība ar grupu Limonādi. Pastāsti par to. Ar bungu skolu man ir tiešām ļoti liela saistība, jo bungu skola ir projekts, kur es cenšos attīstīt. Un tas projekts ir tāds, ka tā ir skola, kurā ir tikai bungas, kurā māca tikai un vienīgi sitamos instruments. Ja tāda skola pa visu Baltiju un Skandināviju kopā nav tādas skolas, kur ir tikai un vienīgi bungas, jo parasti ir pieslēgts tā ģitāras, klavieres un tādā garā. Nu, lūk, un šis projekts, kura sasniegšanai principā es esmu plānojis un jau ieguldu diezgan daudz laika un darba, un es ceru, ka tas tiešām kādu dienu attīstīsies, jo man šobrīd ir ļoti, ļoti daudz audzēkņi, ļoti patīkami audzēkņi, kas man ir kļuvuši kā ģimene. Un līdz ar to uz šo audzēkņu bāzes es arī domāju šo skolu būvēt. Mums ir arī audzēkņu koncerti, kurus visticamāk arī LMK skatītāji varēs redzēt savos krāsēnos ekrānos. Un tā, es ceru, ka tas viss izdosies, un pēc kāda laika es jau varēšu stāstīt jau par gatavu projektu. Savukārt, tur runāju par grupu Limonādi. Jā, grupu Limonādi es pazīstu pāris meitenes tur, tieši visas trīs. Šīs grupas nosaukuma autors, tomēr arī laikam esmu mēs. Limonādi ir ierakstījusi savu otro dziesmu. Vasaras sezonā viņas dzird back vokālus Interam Busulim. Ladies Sweet vietā, es tām meitenēm novēlu tiešām daudz veiksmes un panākumu. Viņas viss baigi mīļās. Tu, Kaspar, dejo. Cik lielu tavu dzīves daļu aizņem dejo? Ja Sauls es sāku dejot, ja nemaldos, 2004. vai 2005. gadā. Un tajā brīdī salsa man aizņēma gan 50% mana laika, jo arī pāris koncertos, Džeki tagad noteikti varētu arī smieties, es izmantoju kaut kādus salsas soļus uz skatuves, un es pat cilvēkiem no skatuves mācīju dejot salsa, un es paspēju izbraukāt dažādus korporatīvos pasākumus, kultūras namus. Man bija tā apmēram, tikpat daudz, cik man bija koncerti ar grupu Game Fast, tikpat daudz es uzstājos arī ar salsas show grupu. Un sākotnē es to sāku dejot tikai tāpēc, ka man bija kompleks un es nemācēju dejot. Un ja runā par konkrēto brīdi, laikam jau es esmu sevi izsmēlis šajā salsā, šajā dejā,
Jo, kā jūs teicu, izbraukāju vai visu Latviju un daudz cilvēku jau mani pazina pat nevis kā dziedātāju, bet kā dejotāju. Un tajā brīdī es biju samulsis un sapratu, nē, tomēr es gribu iet mūziķa ceļu. Visu vai neko pastāst, par ko tieši ir šī dziesma? Jā, dziesmas nosaukums jau vēstīja šīs dziesmas pamat ideju. Tā ir par tādu varētu teikt mietpilsoņu dzīvi un par cilvēkiem, kuri ir atteikušies no saviem sapņiem, kuri dara to, kas viņiem nemaz nepatīk. Cilvēkiem, kuri ir nodevuši iespējams savu mīlestību, jo dzīvo ar cilvēkiem, kurus viņa nemīl. Tā ir dziesma par to, ka mēs nedzīvojam savu dzīvi, bet esam izvēlējušies dzīvot pēc kaut kādiem noteiktiem paraugiem. Dzīvojam pa pusē, teiksim tā. Mēs mīlam pa pusē, mēs strādājam pa pusē, jo mēs darbā žāvājamies. Tas vien liecina par to, ka mums nav interesanti. Mēs studējam pa pusē, jo mēs esam izvēlējušies karjeru, kuru mums nesaista, bet tikai tāpēc, ka tur var vairāk nopelnīt vai arī vecāku uzspiež. Un mēs bieži vien arī tiešām dzīvojam ar cilvēkiem un veidojam ģimeni un upurējam savu dzīvi tikai tāpēc, ka nu kā es tā iešu projām. Ar šo dziesmu gribas aicināt cilvēkus sākt dzīvot savu dzīvi un uz visiem 100% beigt dzīvot pa pusē, izbaudīt visas emocijas, visas šīs dzīves dāvātās krāsas, tādas, kādas viņas ir, sulīgas, piesātinātas. Kāpēc jūs uz savu klipu visu vai neko uzaicinājāt filmēties savus fanus? Nu, pirmkārtām es atļaušos tevi nedaudz palabot, un tas ir attiecībā uz vārdu fani, jo mums tādu fanu tā teikt nav. Mēs savus klausītājus, pareizāk sakot, kas pērk mūsu mūziku un klausās mūsu, saucam par mūsu mūzikas atbalstītājiem. Jo tas īsti nav godīgi viņus savu par faniem, jo fano var būt tur par, nezinu, tur par 50 cents vai kaut ko tādu. Nu, lūk, un tā ideja, kāpēc mēs vispār viņus uzaicinājām uz klipa filmēšanu, bija tikai tāda, kad mēs gribējām, lai tas mūsu klips un tā dziesma tas tajā klipā būtu atspoguļota mūsu attieksmi pret viņiem, to, ka mēs viņus cienam un to, ka bez viņiem mēs nekas neesam. Un šī dziesma arī vienlaicīgi bija kā svinības, ka mēs atgriežamies un līdz ar to ir redzama klipā torte, kuru mēs kopā tur turam visi, jā, tur, un tā kā svinam. Nu tāda doma bija par to un tiešām bija jauki, kad tie cilvēki atnāca uz klipu. Tā, pareizāk sakot, tā bija fotosesija, no kuras pēc tam var tap arī klips. Un paldies visiem, kas atnāca un bija ar mums kopā šajā priecīgajā brīdī. Tāpēc citu arī šo fotosesiju, jeb uz video klipu filmēšanu, bija ieradusies māmiņa ar diviem maziem bērniem. No sākuma es domāju, ka viņi ir atbraukuši vienkārši kādai citai meitenei līdzi, nu tā kā atbalstītāji viņai. Beigās izrādās, nē, no tukuma speciāli, no rīta ar agro vilcien, man šķiet, ja nemaldos. Devušās uz fotosesijas vietu, lai nofotografētos ar mums, tas bija tik fantastiski. Un tāpēc arī ar šo fotosesiju mēs aicinājām gan atbalstītājus, gan mūsu pašus, gan arī cilvēkus vienkārši sākt svinēt dzīvi. Nu, tieši tas arī, kas sasaucās ar dziesmas visu vai neko ideju. Pietiks dzīvot pa pusē, vienkārši svinam, salūzi, torte, svecītas, baloni. Un atkal vēl viens klips, kurš ir filmēts sporta zālē. Cik es zinu, kas par to ar sportu es ļoti uz tu? Jā, tur visa pateicība manam tēvam, viņš vienmēr mani vedēja uz dažādiem sporta pulciņiem, sākot ar futbolu, volejbolu, basketbolu, peldēšanu, tenisu, rock'n'rollu, skriešanu. Tieši tā, es esmu izmēģinājis dažādas sporta veidus, un tagad mans nopelns, teiksim tā, sporta artavā Latvijā ir tas, ka es esmu piedalījies pie Latvijas ielu vingrošanas sporta biedrības izveides. Un tā ir organizācija, kur aicina jauniešus, ne tikai jauniešus, visus cilvēkus, sportot uz ielām, izmantot savu potenciālu, būt tikai pašmotivētiem un nemaksāt par to naudu. Tā ir galvenā būtība, izmantot visus stadionus, kas mums ir pie skolām, parkos. To es pats daru katru otro dienu, vismaz es eju vingrot vai no rīta vai vakarā. Un man ir liels prieks, ka arī Andžejs Grauds ir pievienojies. Un tāpat arī Uldis Bētiņš no grupas musējās arī ik pa laikam jau ir pievienojies un sporto. Un ne tikai mūsu grupas džeki ir pievienojušies, to dara ļoti daudz cilvēki. Un paldies arī Olimpiskajam centram, kurš jau otru reizi mūs atbalsta. Jo, kā tu pati teici, otrs klips ir filmēts tieši Olimpiskajā centrā, jo viņi ir ļoti atsaucīgi un pretim nākoši un bieži vien var patvērties no lietus vai arī nofilmēt tieši tā tematisku kādu ainu,
kurai nepieciešams sporta fonds. Un mums ar Olimpisko centru, es domāju, būs arī sadarbība. Mēs tāpat plānojam iet uz baseinu vai arī izmantot tur dažādu citu sporta pulciņu dāvātās priešrocības. Turreiz kādā intervijā minēja, ka jums īpaši mīļi ir labdarības koncerti. Jā, tieši tā, es gribētu teikt, īpaši mīļi ir patiesi labdarības pasākumi, jo nav noslēpums, ka pēdējā laikā, izmantojot cilvēku labo prātu un labo sirdi, daudzi vienkārši izmanto vārdu labdarība, lai popularizētu kādu savu organizāciju vai savu firmu vai savu sijā, kura pēc kāda brīža izrādās pēkšņi organizē pasākumus. Fuj, es viņiem saku, jo man patiešām besītas. Man riebjās šitie cilvēki, šitie, kuri izmanto citus cilvēkus, lai celtu savu labklājību. Tāpēc īpaši mīļi labdarības pasākumi, kurus mēs paši ar grupu Genfast arī organizējam. Viens no piemēriem, es spilgtāk man palicis atmiņā, ir, kā mēs braucām uz koncertu Jēkabpilī, pa ceļam ir Skrīveri un tur veco ļaužu aprūpes nams. Mēs braucam un nolēmām patiešām gandrīz vai pēdējā brīdī iebraukt pie viņiem. Iebraucām, nospēlējām koncertu, kas bija tik nenormāli mīļš, šie vecie ļaudis savāca turpat savu dārziņu augošās puķis, mums uzdāvināja kā pateicību par to, ka mēs iebraucām. Mēs paši bijām tik nenormāli laimīgi, un es teicu Sadram Džeki, ka tad, kad mēs aizbrauksim uz Jēkabpils koncertu un tajā saliņā spēlēsim iereibušiem jauniešiem, kuri īsti pat nenovērtēs to, ko mēs viņiem dodam, ka jūs atpakaļ brauc uz mājām, atcerēsties tieši Skrīveros to mazo koncertu tiem veciem ļaudīm. Un tā arī bija. Mēs nospēlējām Jēkabpilī šo koncertu, kas mūsu sirdis nesildīja tik ļoti kā tas koncerts. Pat to nevarētu saukt par koncertu, bet tādu nu, vienkārši paviesošanos pie viņiem. Bet tā bija labdarība, ko mēs paši bijām noorganizējuši, nekur nepublicējuši un nevienam par to nestāstījām. Tas ir un paliek mūsu atmiņās un tā ir mūsu pieredze un mēs saprotam, ka tieši tādās vietās mūzika ir vislielākā nozīme un jēga. Bet šitie visi tirliņi, kuri izmanto vārdu labdarība vai arī vienkārši Ziemassvētkus, lieldienas, jebkurus citus svētkus, lai izkāstu no citiem piķi, un pēc tam parādīt, cik mēs esam labi. Zini, nu, es negribu būt rupšs un slikti izteikties, bet es viņus varētu visu savākt vienkopus un ieslēgt vienā kādā šķūnī un pats ieiet tur iekšā un vienkārši viņus nomušīt. Bet, nu, godīgi, man viņi kaitina. Bet būtība, labdarība, tā ir fantastiska lieta, ja mēs viens otram nākam pretī palīdzam, tikai ja mēs to daram aiz tīra prāta un aiz labas sirds. Tas nav uz zemešīs.